Čau visiem! Šodien nebūs informatīva video, jo es negribu, lai šis kanāls pārvēršas par LTV panorāmu. Bet ja nopietni, tad gribēju parunāt par vienu lietu. Tie, kas seko šim kanālam jau kādu laiku, noteikti atcerās, kad es agrāk taisīju diezgan daudz video par Černobiļu. Un gandrīz katrs no tiem video vienmēr dabūja daudz skatījumus. Cilvēkiem šī tēma liekas ļoti interesanta. Bet man jau noriebēs to darīt, jo principā liekas, ka gandrīz viss ir izrunāts. Vienīgā lieta, kas ir atlikusi, varbūt ir ceļojums uz Černobiļu. Un to mēs arī mēģināsim noskaidrot šajā video. Kā iespējams uz turieni nokļūt, vai es varēšu tikt pie paša reaktora, un cik viss tas kopā varētu izmaksāt. Tāpēc sāksim! Černobiļa atrodas apmēram 1000 km attālumā no Latvijas, un ir trīs iespējamie veidi, kā es varētu uz turieni aizbraukt. Tātad pirmais variants ir vienkārši braukt pašam ar savu mašīnu. Šis būtu tāds riskants veids, jo pirmām kārtām mašīna var nolūst, otrām kārtām man vajadzētu tranzītu vīzu caur Baltkrievijai. Tas nozīmē, ka man vajadzētu maksāt par to. Ja es negribētu maksāt par tranzītu vīzu, man būtu jābrauc apkārt Baltkrievijai, kas atkal būtu čakarīgi. Iespējams arī būtu kaut kāda aizture pie robežām. Ļoti murgaini, ļoti čakarīgi un garā braukšana man arī nepatīk. Tā kā šis variants visticamāk atkrīt. Otrais variants būtu braukt ar autobusu. Tātad Ecolines regulāri brauc uz Kijevu un no Kijevas Černobiļa apmēram 140 km attālumā. Bet atkal šis brauciens ir 20 stundas garš. Man ir nepieciešama vīza. Tas būs vienkārši sviests sēdēt autobusā. Es esmu braucis no Rīgas līdz Polijai un tas bija 12 stundas, kas bija pēdējais murgs priekš manis. Tā kā šis arī nebūtu pats ērtākais veids, kā uz turieni nokļūt. Un biļete maksā 39 eiro. Varbūt mēs varam atrast kaut ko lētāku. Es veicu nelielu izmeklēšanu un atradu, ka vīzē ir avio kompānija veids gandrīz 4 vai 5 lidojumus nedēļā uz Kijevu. Protams, Kijeva nav Černobiļa, bet toties lidojums ir tikai 1 stunda un 40 minūtes garš. Tas nozīmē, ka man būtu ļoti daudz laika. Nevis atšķirībā kā vēl braucot ar autobusu, kur es pavadītu 20 stundas tikai ceļā. Un arī biļetes ir pat sākot tikai no 12 eiro vienā virzienā, kas ir diezgan labs cipars. Ok, tad mēs esam atraduši visoptimālāko veidu, kā tikt līdz Kijevai, bet Kijeva, protams, nav Černobiļa. Černobiļa atrodas, kā jau es teicu, apmēram 140 km attālumā. Tāpēc tagad mums jānoskaidro, kā mēs varētu tikt no Kijevas līdz Černobiļai. Ok, tātad es ielidoju Kijevas Žuļjani lidostā, un gluži kā jau visās lidostās, tur ir daudz kompānijas, no kurām iespējams noīrēt automašīnu. Labākais deals, ko es atradu, bija 67 eiro par Ford Fiesta vai līdzīgu automašīnu, kas priekš manis būtu pilnībā pietiekami, un šī summa ir par 3 pilnām dienām mašīnas īres, kas arī būtu pilnībā pietiekami. Jo, kā jau es minēju, tad distance ir tikai apmēram 140-150 km. To es varu aizbraukt 2-3 stundām atšķirībā no tā, kādi ceļi viņiem tur ir. Bet pieļauju domu, ka tajā virzienā ceļi nebūs pārāk labas kvalitātes. Ok, un tagad ir nākamais jautājums, kuru vajadzētu atbildēt. Vai aizbraucot uz turieni es vispār tikšu iekšā tajā aizliegtajā zonā bez gida pavadības, jo es negribu braukt ar gidu. Ar gidu, jo tu nevar brīvi staigāt apkārt, tev ir jāsakojas liek viņiem, tu nevar kārtīgi visu izpētīt. Pēc īsas izmeklēšanas konstatē, ka bez gida tur iekšā visticamāk nevarēs iekļūt. Un personalizēts gids maksā apmēram 100 eiro par vienu dienu. Tas nozīmē, ka man vien būs šī nauda jāmaksā. Savādāk nav nemaz jēgas braukt, jo tā teritorija, kurā nevar iekļūt bez gida, ir diezgan liela. Es netiktu pat ne tuvu pie paša reaktora. Tas saks, bet tajā pašā laikā vismaz būtu daudz drošāk, jo viens no iemesliem, kāpēc vispār ir jāiet iekšā šajā teritorijā ar gidu, ir tāds, ka tur ir vairākas vietas, kur radiācijas līmenis pat vēl joprojām ir pārāk augsts, lai cilvēki ietu. Tāpēc, ja es nejauši tur ieiešu, visticamāk, kad tas varētu nodarīt kaut kādu kaitējumu manam ķermenim, tas būtu slikti. Izņemot, ja vien man neizaugtu kaut kāda 3. vai 4. roka, un tad es varētu taisīt vairāk video šim kanālam. Bet nu, neko darīt. Tātad mums ir atrast transports, kā tur nokļūt, respektīvi ar lidmašīnu, un pēc tam noīrējam mašīnu. Tad mums ir nepieciešams arī gids, mums ir nepieciešama arī visticamāk viesnīca uz pāris dienām, kas Ukrainā ir diezgan lēti. Ukraina, Baltkrievija, Krievija ir diezgan lētas valstis, ja vien neskatāmies lielajām metropoles pilsētām.
Runājot par viesnīcām, relatīvi netālā attālumā no paša reaktora ir vairākas viesnīcas, kurās ir iespējams palikt. Cenas ir diezgan zemas, var atrast vietas pat par 20 eiro pa vienu nakti, kas visticamāk ka variants, kuru es izvēlēšos, jo šis ir budžetceļojums. Un es palikšu divas pilnas naktis, tie būs apmēram 40 eiro, ja viens netradīšu vēl kaut ko lētāku. Diezgan labs dīls. Kopā mans ceļojums varētu izmaksāt apmēram 220-230 eiro. Es domāju, ka tas ir diezgan sakarīgs cipars, un es varētu uzfilmēt kādus 3-4 video. Tagad tikai ir jāizplāno, kad uz turieni doties. Tuvojas vasara, tuvojas ceļošanas sezona. Es domāju, ka tuvākajā laikā mēs to izdarīsim. Ok, ko jūs sakiet par šādu ideju? Droši rakstiet savas domas komentāros. Es lasu visus komentārus, kā jūs ziniet, kad es izlasu komentāru, es tam pielieku klāt sirsniņu. Un heiteri droši arī varat izpausties, jo es krāju savu materiālu priekš jaunā heita komentāra video, bet diemžēl saņem tik maz heita komentāra, ka to nav iespējams uztaisīt. Tā kā jums ir kaut kas stups, ko jūs vēlaties uzrakstīt. Droši nekautrēties, heita komentāri šajā kanālā ir gaidīti. Ok, paldies visiem par skatīšanos, nospiežat šim video like, un tiksimies nākamreiz. Atā!